Madonietes Zane un Sandija atzīst, ka brīvdienas bezdošanās pārgājienā iedomāties vairs nespēj. Pēdējo mēnešu laikā noiet jau aptuveni 700 km dažādās Latvijas vietās. Arī mēs viņas satiekam brīdī, kad darbdienas pusdienlaika pauze tiek veltīta ne tikai ēšanai. Mēs no rīta sazinamies. Ejam, mums ir viens vārds. Ejam. Mēs zinām, ka laiks ir nemainīgs, tas ir 12, kad aizcērtam biroja durvis un ejam. No 5 dienām, kas ir darba dienas, 3. 3 mēs pusdienlaikā arī izejam apkārt. Tad mēs varam vieglāk lēmumus pieņemt, risināt dažādas situācijas. Sākās īstenībā ar 2, 3 km, 4 km, nu tā iziet ārā pastaigāt. Un tad abas kopā ar draudzeni izdomājam, ka vajadzētu aizdoties mazliet tālāk. Tas bija amatas pārgājiens. Kalni augšā, lejā 2 km likās kā 20, pēc tam sajūtam. Nu, tad jau, ka man liekas, esi 5 tādos nogājis, tad katru reizi gribas vēl un vēl. Tā tāda labā saslimšana. Vasarā draudzeņu kompānija ieplānojusi doties uz Kurzemi vairāku dienu pārgājienā, taču šobrīd apceļota tiek visa Vidzeme, izaicinot sevi arī stāvu nogāžu pārvarēšanā un upju šķērsošanā. Izvēlamies maršrutus, lai viņi būtu gan simpātiski tādā ziņā, ka mēs kaut ko ieraugam, gan arī tāds pārbaudījums fiziskais. Mums sāk viņš interesēt, ja viņš sākas no 20 km plus. Tad pusītē mēs taisam pusdienu pauzi un otra pusīte paliek pēc tam. Pārgājienu entuziastes atzīst, ka pārsvarā attieksme no apkārtējiem ir pozitīva. Tomēr aizvien nav pieejama informācija par privātīpašumu šķērsošanu, kā arī mājās bez nožogojumiem aizvien sastopami nikni nepiesieti suņi. Kad gājām gar Braslu, tad bija tā situācija, mēs sapratām, ka kāds tālumā ir nokaitināts, kad iet daudz šo te pārgājienu un sāka traki riet suņi un sajūta bija, ka tos suņus mums rīdīs virsū. Nu, tās privātīpašuma teritorijas, ka mēs īsti nezinām, vai mēs drīkstam iet iekšā, jo, nu, ja tas ir gar upi, labi, ir zona, ka tas ir privāti īpašums, bet vai mēs varam šķērsot un mums, nu labi, neviens īsti nešaus, bet kāda būs attieksme no saimnieku puses, mēs īsti nezinām. Lai pārgājienu pieredzi padarītu pēc iespējas pozitīvāku, turisma pakalpojumu sniedzējiem Baltijas valstīs tiek piešķirta zīme gājējiem draudzīgs. Tā parāda, ka uzņēmējs saprot kājām gājēju vajadzības un var piedāvāt, piemēram, pirmās palīdzības aptieciņu, elektroierīču uzlādi, naktsmājas, informāciju par maršrutu vai jebkāda cita veida palīdzību. Pērn Latvijā piešķirtas 17 šādas zīmes, savukārt šomēnes tās saņems vēl 87 uzņēmumi. Jūs esat nopritušies ar netīriem zābakiem, ienāciet skaistā viesumājā un slapju savu mugursomu. Un tas saimnieks var būt vai nu iecietīgs vai dusmīgs uz jums. Un tad nu, mēs gribam, lai viņi vairāk būtu iecietīgi. Mēs gribam parādīt gājējam, kuras ir tās vietas, kas ir īpaši gājējam draudzīgas. Ļoti daudz uzņēmēju tiešām ir filozofijā draudzīgi gājējam. Un tas ir pats svarīgākais faktiski. Ūdens pudeli uzpildīt arī tad, ja viņš pie tevis nenakšņo. Ja mēs saņemām negatīvas atsauksmes, mēs izskatām nākamajā komisijas sēdē šī zīmes noņemšanu. Mēs atrodamies īpaši aizsargājamā dabas teritorijā, līdz ar to mēs esam varbūt tas vietējais cilvēks, kas var palīdzēt šos maršrutus plānot un izstrādāt, jo mēs saprotam, ka nevienmēr cilvēki pārziņ šo te teritoriju zina varbūt ierobežojumus, kur doties drīkst un ko nedrīkst, līdz ar to mēs esam cilvēks, kas tā kā palīdz plānot. Paši esam lieli pasaules ceļotāji. Gājējiem ir savas prasības, kas ir būtiskas. Nu, piemēram, iespēja izžāvēt veļu. Iespēja, protams, nomazgāties, iespēja pārnakšķot ērtās gultās. Un tas viss ir balstīts arī uz mūsējo pieredzi, kā mums pašiem ir gājuši šajos garajos un tālajos pārgājienos. Velo braukšana vai pat slēpošana, nu, viss prasa kaut kādu ekvipmentu, kaut kādu aprīkojumu, iespēju arī iegādes, bet iet, tu vari vienkārši šeit ar saviem gumīniekiem, ar savu mežu, vienkārši šeit. Ramons Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.